Rīgā sākusies vasaras pasākumu sezona. Tās vienojošais motīvs – drosme un prieks. Tādēļ pasākumu dos iespēja ne tikai atpūsties, bet arī līdzdarboties, kļūstot no pasīviem vērotājiem par radītājiem. Līdzīgi kā iepriekšējos gados pilsētas iedzīvotājiem un viesiem būs iespēja doties uz ielīgošanas pasākumiem un tradicionālo zāļu tirdziņu. Tāpat arī dziesmu un deju svētku laikā būs iespēja sanākt kopā un astoņās vietās kopīgi uz lielajiem ekrāniem skatīties divus no svētku koncertiem. Rīgas drosmes un prieka vasara tātad šogad būs ļoti, ļoti vērienīga. Tajā ietilps 10 apkaimju svētki, kas sāksies jau 22. jūlijā un notiks sestdienās. Pēc tam mums ir divas prieka mirkļu parku programmas, kuras norisināsies sākot no jūlija 2 mēnešu garumā. Un tātad pirmā no tām ir šeit, pat kur mēs esam, Vērmens dārzā, tātad ik ceturtdienu no 13. jūlija. Koncerti, ārkārtīgi dažādi žanri, hip-hops, folk mūzika, klasiskā mūzika, mūzika bērniem un tā tālāk un tā tālāk. Otrs parks, kur vairāk kārt no 15. jūlija līdz 1. septembrim varēs pulcēties pilsētas iedzīvotāji, būs Nordeķu parks. Būs gan Intas Rūkas fotogrāfija izstāde, gan kīno, izklaidējoša programma jauniešiem, kā arī tiks veidotas diskusijas ar Pārdaugavas iedzīvotājiem. Galvenais, ko mēs vēlamies panākt, ir ļaut satikties cilvēkiem. Līdz ar to mēs rīkojam arī tādas satikšanās un sarunas katrā notikumā starp vietējiem iedzīvotājiem, kurās viņi varēs iepazīties, kurās viņi varēs dalīties savām zināšanām un sajust šo vietējās kopienas, apkaimnes kopienas garu. Savukārt galvaspilsētas dzimšanas dienas sagaidīs daudzveidīgos pasākumos Vecrīgas ielās. Turklāt svētkus ievadīs vērienības tronšovs 18. augustā. Vārts laukums pārtaps par drosmes laukumu, Līva laukumus par prieku un joku laukumu. Uz Smilšu ielas atradīsies opera mūzikas un džez mūzikas skatuve. Uz Pils ielas būs amatnieku tirziņš. Doma baznīcas dārzā norisināsies visādas bērnu izrādes un koncerti. Doma baznīcas vakarā būs bērniem darbnīcas. Un kā centrālais laukums būs doma laukums. Nu, tā galvenā doma tāda, ka lai visa Vecrīga atdzīvojās. Skaidrs, ka Vecrīga tā jau vasarā kļūst dzīvāka, bet mēs gribam tā, lai visu grib teikt, lai tu saproti, ka šodien Rīgai svētki. Rīgas vasaras kultūras programmas pasākumiem šogad plānots tērēt 1,6 miljonus eiro, kas ir par 300 tūkstošiem eiro vairāk nekā pērni. Un Zvejniec un Normunds Čirksta, Latvijas televīzija.